Varbūt tad uzreiz sadalīsim šo jautājumu divās daļās. Jaunā Rīgas teātra aktieri Kaspars Notiņš un Ritvars Logins ir sava teātra kino festivāla radošais dzinējspēks. Lai divos kino vakaros 30. un 31. martā iekļautu 10 filmas, bija jānoskatās vairāk nekā 30 filmas. Senākā tapusi 1995. Gadā, jaunākā 2023. Gadā. Studentu filmēšanas tas process bieži vien ir tāds kaut kādā ziņā brīvāks, radošāks. Protams, tur arī ir, tur budžets ir faktiski nekāds un viss darbojas uz kaut kādu tādu pašiedvesmu un deksmi, bet tieši tas varbūt arī rada to kaut kādu iespēju vairāk eksperimentēt. Mana filma sāca visu no jauna, ir īpašs gadījums. Man šķiet, jo es tur esmu ar gariem matiem. Nāci, droši. 90. Gadu studenta filma Zefīriņš, Anna Vidulēja. Anna Vidulēja sava ceļa sākumā, tātad filmas Homo Novus režisore, kur jūs varēsiet redzēt, kādu kino taisīja 90. Gadu studenta Anna Šepner kurs. Kaspars Notiņš un Ritvars Logins paši ir daudz filmējušies, arī studentu darbos. Kad tikko sāk veidoties jaunā režisora radošais rokraksts. Un tā ir iespēja vērot, kā veidojas Latvijas kultūras akadēmijas un Baltijas filmu un mēdīju skolas studentu radošums. Šis kino festivāls lielā mērā arī ir tādas šo te jau sevi pierādījušo kino režisoru tādas biogrāfijas. Šajās studentu filmās var redzēt aizmetņus tām filmām, ko mēs visi zinām. Gan Kasparam, gan Ritvaram ir savas favorīta filmas, un tajās var ieraudzīt arī savus kolēģus neparastākus. Es uzsvētu Uģa Oltes filmu Radi Raidi ar mūsu Gardu Lapošku galvenajā lomā. Gari slīdoši kadri, varonis iet cauri radiomājai, viņa tēls ir diktors. Esmu filmējies 3 studentu filmās un šopavasar filmēšos 4. Bet tā būs uz ekrāna arī būs? Viena būs. Tā būs putekļu sūcēju pārdevējs. Mums vajag savu nacionālo kinoteātru. Tad lūk, tur varētu pirms lielās latviešu kinofilmas parādīt īsfilmu. Jaunā Rīgas teātra kinofestivāls 30. un 31. martā var kļūt par tradīciju, kuri ir vērts turpināt. Turpmākie festivāli plāni gan vēl jāgaida. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.